Es gribētu nolasīt, mēs jau Pāvils, es un Jānis uzaugām Hegerstēnā. Un es gribētu nolasīt dažus trejoļus par Hegerstēnu, kuri ir rakstīti 70. gados. Toreiz, kad Jānis un Pāvils bija daudz jaunāki, nekā viņi tagad ir. Dievs vien zina. Hegerstēna, mazpilsēta, pietiekta lielajai pilsētai. Viduspunkts, L.M. Eriksona fabrikas tornis, ļāva tai noturēt līdzsvaru. Mēs bērni laidāmies kā izlūk mašīnas, lidmašīnas gar fabrikas sētu. L.M. celtnes mums likās tikpat noslēpumainas un biedējošas, kā visas runas par krieviem un vāciešiem un bumbām. Mēs dzīvojam kalnā, pašā augšā, tur, kur beidzas Valutavēgens un tramvaja 14. Līnija, dēvēta Baltic Express. Tas bija pasaules sākums un gals. Lejā palika pļava un futbola laukums. Un lejā stāvēja viņi, visi latvieši. Kopīgi zīmēja milzu burtiem brīvība. Viņi nezināja, ka nāksies piedalīties Zviedrijas labklājības celšanā. Viņi zināja vienīgi to, ka ir dzīvi, domāja, ka atgriezīsies. Bet viņas sargājošā apvalkā dīglim līdzīgi dzīvoja bailes. Nakts tumsā tas trina šķēpus viņu brūcēs. Dienā tas slēpās no mūsu bērnības smiekļiem. Mēs bijām jaunās gaismas aizdedzēji. Mēs vesela paudze bēgļu bērni, kam bija jākļūst par savu vecāku vecākiem. Man ir izsniedza svešnieka pasi, valsts ārzemnieku komisija un travel dokumenti, lietojams ceļojumos atpus Zviedrijas saskaņā ar 1952. gada Ženevas konvenciju par bēgļiem. Tas deva man apzīmējumu bezpavalstnieks. Apzinājos formu, kurā tiku lietas. Tas bija tik ļoti konkrēti, kā garuma mērs, kā svara vienība. Reizēm māju ceļā no skolas pēkšņi apstājos un triecu kāju pret zemi vai kādā peļķē pārliecināties, ka tās tiešām pastāv. Vai arī jautāju kādam zviedru draugam, kāda ir sajūta dzīvot paša zemē, runāt paša valodā. Man šķita, ja to uzzināšu, viss mainīsies. Un es nesapratu, ka viņš var nesaprast. Un pēkšņi man sanāca dusmas par to, ka Zviedrija nav Latvija. Trimdu. Dusmas tik bieži vērstas iekšup. Trāpa visjūtīgākajā vietā. Spraugās starp bēdām un mīlestību. Trimda, uzgaidāmā telpa slimnīcā, dēvēta brīvība. Es piedzimu trimdā, vai esmu trimdā? Eju pa Eiropas ceļu numur 4 ar pārtikas saini katrā rokā. Vienā rietumu dzeja, otrā latviešu tautas dziesmas. Bet kādā valodā tu sapņo? Es sapņoju tēlos. Un tagad dzejolis par vietu, ko mēs visi labi pazīstam. Stokholmas siena tirgus halle. Jau no bērnības atceros igauņu stendus. Atceros, jā, atceros, jau vecajā siena tirgus halē, tajā, kas tā tiecās pret debesīm, ka tai blakus izauga debesskrāpji. Tur, igauņu stendos, varēja pirkt biespienus, kāvus kāpostus, nēģus un gaišu un tumšu igauņu maizi, bet arī kaut ko debišķīgi gardu, īstu austrumu halvu no Turku. Man Turku toreiz atradās Turcijā.
Šeit pāris soļus no koncertnama skan gurķu dārdieni, pa dārzeņu leti, saldā avokādo simfonija, artišoku marš, melona menuets, mango tango, zukini bugijs, aveņu ņaudieni, kīvī twists, kāju polka, firziķu fandango, cīsiņu valsis, ribiņu šotis un cūkāju roks, kebabu bersēs, skvašu skvērdens, kāpostu riņķtancis, kaislīgs passion fruit slowfoks. Un kastaņi, grab kā kastaņetes, vēršu mēles čapstina takti, zivju filējas nokungstas klusu pie sevis. Kāda pegonija uzdzied āriju, un kūciņas, kas vairs atceras to vārdus, dzied kādu lipīgu šlāgeri, un igauņu rupmaižu vīru koris uzrauj raupju izsenu ugru dziesmu, un baltā, tie sērīgu ziņģi par tēvzemi, kuru atšķirībā no maizes nevar sagriezt šķēlēs. Smaržas savijas ar krāsām un garšām, vienā vienīgā, skanošā, mircošā veselumā. Es atceros, tā tad esmu, maigu vēju no pagātnes dzīlēm uz tagadnes virsmu. Tā ir stateniska kustība, mans mūžs ir līmeniski. Un tur šo abu kustību sadursmes virpulī, manas esamības vētras acī, es turpinu, es pārtopu, es turpinu pats savu tapšanu. Paldies!